latviešu sabiedrību uzskata, ka viņiem ir vienkārši pienākums iemācīties latviešu valodu, kļūt par latviešiem un viss. Nu, un tā ir viņa problēma, kā viņi to izdarīs, un ja viņi to nedara, mēs viņus vienkārši ienīstam. Teju katrs ikdienā ir pamanījis, ka mūsu sabiedrībā ir arī tādi cilvēki, kas nav lojāli Latvijai. Tos, kuri nav mūsu pilsoņi, ar drošības dienestu palīdzību varam izraidīt un cerēt, ka problēma būs atrisināta. Bet nevienam, Latvijas pilsonim, nevaram atņemt pilsonību, lai kādi arī būtu viņa uzskati. Lielais jautājums – kā mazināt Latvijai nelojālo sabiedrības daļu? Acīm redzot, jāskatās ir uz referendumu par otru valsts valodu krievu pirms 10 gadiem, tā tad bija referendums. 25% pilsoņu Latvijā nobalsoja par krievu valodu kā otru tādu, 36% Rīgā, 55% Latgalē, 85% Daugavpilī. Nu, aptuveni, varbūt no galvas kļūdās kādu procentu, bet nu, tādi apmēram tie skaitļi. Tātad mēs runājam par 25% Latvijas pilsoņu. Sabiedrība tas ir lielāks cipars, jo nu, tātad referendumā piedalījās tikai Latvijas pilsoņi, ne jau 100% pilsoņi, un tums ir nepilsoņi, un tā tālāk. Bet nu labi, vienkāršības labad. Pieņemsim, ka mums ir runa par 25% Latvijas pilsoņu, kuri vēl pirms 10 gadiem miera laikos, pirms jebkādas Ukrainas un tā tālāk, nobalsoja par krievu valodu kā otru latviešu valodu. Nekādā gadījumā šos 25% nesauktu visus par Latvijai nelojāliem pilsoņiem. Tas pirmkais būtu jāsaprot, tur jau jāstāst tagad ir sīkāk. No šiem 25%, nu teiksim tā, 2-3, nestipri vairāk, jā. Aptuveni, 2-3% tā tad ir patiešām nelojāli. Ir patiešām nelojāli. Īsti krimnašisti, putinisti un tam līdzīgi. Un stingri ņemot no komunikācijas viedokļa, viņiem gandrīz nebūtu jādara nekas. Ja no komunikācijas mēs ja tā profesionāli, mēs uz ekstrēmiem neejam. Tas pārāk dārgi. Mums jau teorētiski ir tur integrācijas fonds un viss kaut kas, kas tērē milzīgas naudas katru gadu. Ja? Jautājums kā? Nu, neviens nekāds vēlēt. Nu, kā? Politiķi ir kā savu izdarījuši, naudu iedevuši. Vienkārši jautājums, kāpēc viņi tiek tērēt tik debīli. Un neviens neprasa no tā neko. Ja šo pavisam ekstrēmo, nu tātad pa īsti nelojālo galdu atmet, tad tomēr paliks, nu teiksim tā, 20% sabiedrības, es uzskatu, kuriem var strādāt. Kuriem var strādāt, kurus var padarīt par nu, Latvijas krieviem. Nu tādā ziņā, lai viņi tiešām ir nevis Putina krievi un nevis Krievijas krievi, lai viņa lojalitāte ir nevis Krievijas pusē, bet mūsu pusē. To var un vajag, un tas ir kritiski svarīgi Latvijas nacionālajai drošībai, nākotnē un tādā. Mums būtu jāpiedāvā pozitīvu stimulu, kā saka, taciņa, kaut kāds ceļš, lai cilvēkiem, lai pēc iespējas vairāk no šiem pašiem cilvēkiem, kuri var noslēgties vai no Putina pusē vai Latvijas pusē, lai viņi noslēgtos Latvijas pusē, tāpēc, ka tas ir moderni, tas ir izdevīgi, tas ir stilīgi, tas ir viņiem izdevīgi. Ja? Un citi redz, ka tas ir izdevīgi tev, tad viņi sako tavam piemēram un tam līdzīgi. Tur var uzbūvēt šādas strateģijas. Ja? Mums būtu nu, jāsaprot, ka mēs gribam ar viņiem strādāt un gribam, lai viņi ir mūsējie. Mēs to gribam, mums to vajag. Varbūt viena valoda, bet dažādas identitātes. Ja? Mums ir pasaulē tāda piemēra, nezinu, tur Korejā, Vācijā, vācieši dzīvo, nezinu, Austrijā, Vācijā. Tur. Un tā tālāk. Tu vari būt vienas valodas nesējis, bet ar dažādām identitātēm. Tas ir iespējams, bet tas jādara, tas jāveido, tas nenotiek pats no sevis. Un vai arī pats no sevis notiks ļoti lēnām, ļoti grūti. Neviens Latvijai draudzīgs vai Latvijas nacionālajai drošībai tātad rūpi turoši par nacionālo drošību spēks vai cilvēki vai organizācijas tur nedarbojas. Tur tas ir atstāts pilnīgi savuļā. Un mana prognoze ir tā, ka situācija pasliktināsies. Mēs to redzam jau šī saimā. Stabilitāte, ja teiksim, tas ir daudz sliktāk nekā saskaņa, ja, teiksim, saskaņas paliekas, strauji radikalizējas, ja, mēs redzam, tur Elksniņš, tur, es nezinu, tur Bartaševičs, tur visādi bijušie saskaņas cilvēki, kuri nekad neko tādu nebūtu atļaujušies, ja, strauji radikalizējas. Un tas viss ir bīstami un ļoti slikti, jo, nu, tie cipari ir lieli, ja, tie cipari, ja mēs tātad paskatāmies, nu, 25% sabiedrības, Latgalē 55, Latgalē Daugavpilī 85, tie ir milzīgi skaitļi. Nav jau pasaulē daudz nekas izgudrots. Tas stratēģijas, to paradigmas ir vienkārši jā, tieši tā. Pātagas stratēģija
pavisam tiem, kas neko, ja, teiksim, visiem šitiem putinistiem, krimnašistiem un tā tālāk, un dažādu pīrāgu stratēģiju tiem, kuri izrāda vēlmi un panākumus tajā, lai kļūtu par Latvijas pilntiesīgiem pilsoņiem un atbalstītu Latviju visos veidos. Un mēs taču nevaram gaidīt, teiksim, tur, ka Daugavpilī kaut kādi cilvēki, no kuri strādā, nezinu, pievaķiešu rūpnīcā, ja, ka viņi tā no, nu, vienkārši vakarā pie alus glādes izpīpēs, nu, teiksim, kaut kādas savas jaunas identitātes stratēģiju. Nu, tāds nenotiek, tāds nenotiks. Ja? Viņi to neizpīpēs, viņi pieņems to, ko viņiem kāds soc tīklos, Telegram kanālos, TikTokā un tā tālāk izstāstīs.